pirms, vai ne? Es pilnīgi piekrītu par to, ka skriet ir jāmāk. Tā kā es skriet nemāku, man skriet nepatīk, un es arī nevaru tā lai skriet. Nu, man ir grūti, man sāk viss sāpēt, un es nezinu, no Rīgas Dinamo, kad es biju pēdējo reizi Piotrs Šļivijs, tur bija Ineta Radēviča, to cilvēku bija kārtīgi iemācījusi pareizi skriet. O, ja? Viņš vecāks pa mani, joņo man pa priekšu, un izskatās, ka viņam piepulsi ir pilnīgi nula. No, tehnika pareizi. Es tur tipinu no pēdējiem spēkiem pulsi jau 200, un netiek viņam līdzi. Viņš man pēc tam saka, bet skriet jāmāk ir pareizi, jo, ja tu pareizi skrieni, nenormāli viegli, tā vispār nav nekāda piepula. Nu, tāpēc, protams, kad tagad to visu zinot, ka, tā kā es biju sīks, nu, kas to vispār varēja iedomāties, ka ir jāmācās skriet, ir jāmācās tur pareizi lekt, ir jāmācās pareizi kūlens. Nu, kā mācēja, tā mācēja. Nu, jo biežāk to darīja, jo vairāk mācēja. Bet, nu, tagad ir pavisam citi laiki, tagad ir pavisam viss savādāk. Un, nu, es nezinu, ja man jāsaka kāds ieteikums, tad... Es domāju, ka jebkuram sporta veidam pamats ir vieglatlētika. Un vai nu jūs to bērnu vedat no 5 gadiem, vai no 8 vai 9, tad paralēli ir jāiet arī vieglatlētikā.